Re! Viss ēters ir te! Eiropas rietumos turpinās karstuma vilnis, un Lielbritānija gatavojas karstākajai dienai sev zināmajā vēsturē. Bet pie mums esam pavadījuši tādas visai pavēsas brīvdienas, un, protams, kā esat pamanījuši, visai bieži arī līs. Jā, bet vai tad šonadēļ kļūs sausāks un arī siltāks, to uzzināsim no kolēģa Toma Briča. Labrīt, Toma! Labrīt, kolēģi! Labrīt! Klimatiskā mērenā zona turpinās, un, nu jā, brīvdienās jau šķita pat tāds rudenīgs, varbūt nekluži vasaras vidum raksturīgs, lietus, krusa. Vietām pat arī, un arī, protams, vēsts laiks. To arī ziņoja par neparastām parādībām sociālajos tīklos pat. Jā, bija virpuļviesuļi Latvijā, un ja mēs iepriekš runājām par ūdens stabiem, kas sevišķu postu nerada, tad sestdien divās vietās Latvijā šeit ir Jelgavas novada Sassavas pagasts un Saldus novada Kursīšu pagasts, kur virpuļviesuļi bija tādi, kurus var saukt par tornādo. Abās situācijās aculiecinieki vēstīja, ka tie ir arī sasnieguši zemi, jo dažkārt šie virpuļi piltuvu veidu mākoņi rotē un zemi nesasniedz, bet šajos gadījumos zemi ir sasniegta, bet par tādiem plašiem postījumiem ziņa nav, varbūt kāds koks nolausts. Un pagājušā nedēļā, starp citu, arī Igaunijā bija netālu no Tartu, tur nopietnāks viesulis, vairākas mājas sapostīja, simtiem koku nolauzis, tā kā vasarai ļoti raksturīga parādība. Nebieža, bet katru vasaru kādā vietā gadās pa kādam virpuļviesulītim. Un krusa arī bija diezgan pamatīga, dažviet biezā slānī noklāja zemi Talsu pusē, piemēram, sestdien bija tāda skati. Un temperatūra, jā, kā tu Gusts saki, gandrīz rudenīgs, jo vidējā temperatūra brīvdienās ap 14 grādiem, kas, nu, faktiski jau gandrīz vairs nav meteoroloģiskā vasara. Bet, nu, tā gadās, ka vasaras vidū mēs brīžiem nokrītam zem tiem 15 grādiem, kas ir vasaras meteoroloģiskās vasaras robežas, bet mēs, nu jau diezgan drīz atgriezīsim. Mēs piekrietni cilvēku. Tas nenozīmē, ka vasara tiek atcelta. Iepauzē mazliet. Jā, nu mēs, protams, te visu rītu arī ziņojam par to, ka Rietuma Eiropā vasara turpinās. Tur milzīgs karstums valda droši vien tāds, ka viņi gribētu vēsāku laiku. Cik tad no tā siltuma atnāk līdz mums? Nu, šeit mēs kartē varam redzēt prognozi rītdienai temperatūras pēc krāsām redzēt Eiropā. Francija, Benelux valsts, Lielbritānija ar košu sarkanu krāsu. Lielbritānijā jau šodien vietām būs 39, varbūt 40, bet rīt prognoze rada, ka noteikti būs 40 grādi. Un pirmo reizi, kopš pastāv Britu meteodienests, tas ir izplatījis sarkano brīdinājumu par karstumu. Nekad iepriekš viņi to nebija darījuši. Un, protams, pirmo reizi par 40 grādi. Britu vēsturē, tā varētu teikt, jo nu, tādā salu valstī okeāna malā tāds karstums ir reti. Iepriekšējais rekords 19. Gadā uzstādīts Britu salās, tur bija 38,7 grādi, tad šis absolūtais rekords tiks pārspēts par vairāk nekā grādu visticamāk. Bet, kas interesanti, tā lielākā svelme 40 grādi nebūs Britu salu dienvidos pašos, kur iepriekš rekords fiksēts, bet Anglijas austrum un ziemeļdaļā, kur līdz šim karstākais laiks ir bijis 34 grādi, tagad tas rekords tiks pārspēts. 7 grādiem. Jā, tā uzreiz. Nu, piemēram, Rīgā mums ir 36, 37 grādi rekords Rīgas apkārtnē. Nu, ja mums, kā saka, iegrieztu 42, tas, nu, tas apmērs ir apmēram tāds. Un šis karstums virzīsies lēni uz austrumiem, un jaunākās prognozes rada, ka to mēs tomēr sajutīsim. Nevis kā tādu vienkārši ļoti siltu, varbūt brīžiem karstu vasaras dienu, bet ceturtdien un piektdien Latvijā gaisa temperatūra varētu pārsniegt 30 grādu atzīmi. Neliels karstuma vilnis. Bet jutīsim, jo šīs gaisa masas ļoti lēnu virzīsies uz mūsu pusi, līdz ar to pakāpeniski jau sāks atzist un sajauksies ar apkārt esošām vēsākām gaisa masām, līdz ar to tātad rīt temperatūra 19-24, trešdien ap 20-25 grādiem, un tad ceturtdiena un piektdiena būs šīs nedēļas karstākās dienas, un no trešdienas līdz piektdienai domājums arī nelīs nekur Latvijā iestāsies sauss laiks. Pēc tam brīvdienās gan parādīsies negaisa mākoņi, atkal temperatūra pakāpeniski pazemināsies. Tā ka ilgam karstuma vilnim gan noteikti nevajag gatavoties, bet ir cilvēki, kuri arī to vienu dienu ar 30 grādiem grūti pacieš. Tā ka tos jau es brīdinu uzreiz ceturtdien, piektdien gatavojieties. Būs karsts laiks Latvijā. Un runājot par šo vasaru, esam tātad pusi kalendārās vasaras nodzīvojuši un atskatoties uz to, kāda tā bijusi uz vidējiem rādītājiem, nu, šķita tiešām, ka brīžiem pavēs un varbūt vasara brīžiem šāda.
tāda nekāda, bet vidējie rādītāji tomēr apliecina, ka šī vasara pagaidām ir gana silta. Es ceru, mēs tūlīt varēsim apskatīt. Tātad vidējā gaisa temperatūra kalendārās vasaras pirmajā pusē ir 17,2 grādi, klimatiskā norma 16 grādi, tātad par 1,2 grādiem siltāks. Itin silta vasara. Protams, ka vidējo temperatūru būtiski paceltas karstuma vilnītes, kas bija no jāņiem līdz jūlijas sākumam. Nokrišņu ir bijis vairāk nekā norma, ko, es domāju, mēs visi diezgan labi jūtam. Nokrišņu daudzums 140 mm, norma 107 mm, tad par gandrīz 40% vairāk līdz. Bet sadalījums ļoti nevienmērīgs, un Vidzemes piekrasti ir kontrastu piekrasti šovasar, jo Skultē, kas ir pie Zvejnieku ciema Saulkrastiem, ir nolījuši 193 litri ūdens uz kvadrātmetru kopš 1. jūnija, bet Ainažos turpat Vidzemes piekrastē vairāk nekā divkārt mazāk. 84 mm. Un gan jau, ka tā pati slapjākā vieta un pati sausākā vieta mums nemaz nav zināma, jo šīs, protams, dati no tām aptuveni 40 vietām, kur meteoroloģijas centrs veic mērījumus. Tā ka vasara diezgan slapja, bet gan silta tomēr, es teiktu, jo tās vēsākās dienas, kas ir bijušas kaut vai šī nedēļas nogala, kas visticamāk arī tā arī paliks, vēsākā jūlija nedēļas nogala, visi, kas aizdītajās brīvdienās devās uz brīvdabas pasākumiem, droši vien, ka nebija sajūsmā par to, bet citās vasarās šīs augstākās nedēļas nogalas ir vēl augstākas, jo šoreiz temperatūra 16-19 grādi, krusas laikā gan starp citu sestdienu Talsos dienas vidū bija plus 9 grādi gadās, tā arī gadās, bet tas burtiski uz stundu vai divām. Nu tā kā gatavojamies atkal vasarīgam, ļoti siltam laikam un vēlreiz atgādinājumu par karstumu. Esam uzmanīgi ar to un arī ar peldēšanos noteikti esam prātīgi. Ultravioletais starojums sāk iet mazumā, dienas kļūst īsākas, saulīt virs apvārša mazliet zemāk, bet joprojām dienas vidū, protams, arī ar to jābūt prātīgi. Un droši vien, kā jau tu parasti saki, sekot līdzi tām prognožu izmaiņām dinamikā, jo tie 30 vai cik plus mīnus piesolītie uz nedēļas otru pusi vēl var pabīdīties, precizēties, jā, protams, dažām dienām stūties uz priekšu un atpakaļ. Jā, es teiktu, ka šonedēļ gan vairāk uzmanība, kur tā dinamika būs lielāka, būs nedēļas nogalē ar pērkona negaisiem. Pēc tāda karstuma tie diezgan regulāri ir spēcīgi, varbūt atkal ar kādu virpuļu viesulu, kas lokāli var radīt arī postu.